Lai arī šķiet, ka mēs šo deju ļoti daudz kur jau esam redzējuši, un tā ir tik tiešām fenomenāla. Patiesībā šajos dziesmu un deju svētkos Daugavas stadionā to izdejos pirmo reizi. Un pirmo reizi pavisam noteikti arī uz TV3 terases. Tā kā lūdzu skatāmies, lietus lāsēm pavadīti, puiši ir gatavi dejai. Domāju, ar šo pašu ir oficiāli dziesmu un deju svētki, vismaz TV3 atklāta.